Elvi Florbola līgas spēle, kurā savā starpā sacentīsies Florbola klubs Kurši un Talsu NSS Krauzers. Kopumā pastāstīsimies šo pretuzbrukumu, tad pastāstīšu interesantu faktu. Nav ielocīta. Polis! Oiku skaisti polis! Bumiņi lido garām vārtiem, bet nu individuāli skaisti pols nospēlē gols! Un Koktela meisters! Nu, kapitulē Siliņš šīs dienas mačā pirmo reizi. Pastīsimies atkārtojumā. Un... Nu, patiesības labāt gan jāsaka, kuršiem ir vismazāk spēļu un ļoti ātra atbilde. Ļoti ātra atbilde, 1-1 septītajā minūtē. Neizšķirts, tiek panākts. Nu ko, Klaus Vītols. Nelielā tā kā presingā jauc. Pārējie nedaudz zemāk, tur pat polis. Nu, pols arī atņem bumbiņu. Piespēl uz labo malu. Un atkal poliem rezultatīvu piespēlu. Šoreiz gan Kapeinis noslēdz šo kombināciju. Nu, viss sākās ar kļūdu laukuma vidusdaļā. Nepiesakts. Nu šķiet nav nevienas spēles bijis, kad Liepājā kāds nav ieradies no citas pilsētas. Raitums nospēlē pavirši un šo kļūdu glābi Siliņš. Patals. Liepājnieku kapteiņa raidījums. Šādi. Spēlē pirmajā periodā un kaut kas līdzīgs arī turpinās. Un šeit, kas pa metienu. Skaists gols un rezultāts kļūst 2-2. Izjūtas spiedienu mainiek. Metiens no distances. Nu, ja neizdodas tik tuvāk, vārtu pārliktnis glābi. Talsus, nu tur Kostusevs noslēdz. Šo uzbrukumu pastīsimies vēlreiz. Pols ir pazīstams. Tals līdzjutējiem spēlētēm pats savukārt. Un šeit gols! Pats savukārt pārstāvējis Tals vienību. Bet mums rezultāts mainās. Pirmo reizi šīs dienas duelī Tals izvirzās vadībā. Ar šādu metienu diez vai var pārspēt, bet tiesneši svilp klusē, nu, ļoti konsekventi. Bez sodiem un maz aptur spēli. Un šeit zaudē bumbiņu, laukuma saimnieku faktiski vārtu priekšā un Tals panāk 4-2. Nu, ir pamatot neapmierinātību pret saviem spēlētiem. Nu, Šķerbergs pie diviem goliem ir pievienojas arī rezultatīvu piespēli. Nu. Vēl viena kļūda un vēl viens gols īsā laika sprīdī. Nu, izskatās, kad sāk vēlreiz labu aizsardzību. Šoreiz jau kā pēdējais aizsargs Dilans Kronentāls. Nu, šeit spēles gaida šo disciplīnu un gols! Nu, lūka! Nu, vienatnē faktiski Putiņš nospēlēja. Vēlreiz Bušs. Un zaudē bumbiņu. Un pacel beidzot ir tiesneša roka arī. Un pirmās divas minūtes šīs dienas mačā. Augstākais floorballs sodmērs. Oi! Tas bija skaisti. Tas bija ļoti skaisti. Un arī Kalniņš kapitulē. Nu ir sabrukusi pilnībā mainieka aizsardzība. Šoreiz jau lēnām tuvojas savam loģiskajam iznākumam. Un šeit žanra klasika, ja mēs tā varētu teikt.
Šoreiz gan Kalniņš gan savā laukumā tāls uzņems sāc vienību jeb ādažniekus. Pretuzbrukums 2 pret 1 un ir arī 10 iegūtie vārti. Šoreiz pie vārtu guvuma tiek spēlētājs Latvijas izlasē un tals spēlētājiem. Pastīsimies, ko atbildēs. Un Ezeriņš, nu, gūst vārtus. Apsveicam arī kuršus, tā kā 10-3. Gala rezultāts. Turnīra līderi ir uzvarējuši.